Mums viedoklis pirms izšķirošās spēles ar Vāciju sniedz izlases bijušais vārtsargs Edgars Masaļskis un žurnālists Jānis Matulis. Bobs Hartlijs mačā ar Krieviju atpūt devu vārtsargam Elvim Merzļikinam un uzbrucējiem Jānim Spruktam un Andrim Džeriņam. Viņi varēs restartēties un labāk sagatavoties uz šo spēli. Nebūs varbūt kaut kāds liekas zilums, būs vairāk stundas pagulēts. Es domāju, ka tas ir pareizi, jā. Es varbūt būtu atpūtinājis arī pirmās maiņas aizsargus Kuldu un Sotnieku. Pirms šīs dienas spēlēm Latvijas un Vācijas situācija tabulā bija identiska, abām pat 9 punktiem. Līdz ar to ceturdaļu finālā iekļūs komanda, kas šovakar uzvarēs. Latvijā ierindā būs viss spēcīgākie, vārdu drošību uzticēta Elvim Merzļikinam. Savukārt Vācijas rindas papildinājuši divi NHL vīri – Vašingtonas Capitals vārtsargs Filips Grūbauers un Edmontons Oilers uzbrucējs Leons Draizaitls. Viņš jāslēdz ārā. Cilvēks ir talantīgs un viņš māk spēlēt. Draizaitls ir briesmons, bet nu, es gaidu, ka mūsu nosacītā pirmā maiņa, ka beidzot rādīs zobs, tas ir Girgensons Ķēniņš un Skots Aust. Atšķirībā no Latvijas, kas iepriekšējā vakarā spēlēja ar Krieviju, Vācijas izlasē pirms izšķirošā mača bija vairākas brīvdienas. Spriežot pēc visām tām spēlēm, ko mums ir spēlējuši, nu neizskatās, ka viņiem spēka trūkst. Izskatās, ka viņi ir gatavi visu trīs spēlēt ar maksimālu jaudu, tāpēc es domāju, ka mums īstenībā tas būs pa labi, jā. Šovakar Ķelnes hokeja arēna būs pārpildīta. Lielisks atbalsts garantēts abām valstsvienībām. Uzvarētāji turnīru turpina, zaudētājiem tas būs beidzies.